Re, viss ēters ir te! Vienā no uzņēmuma Bauskas nami piedarošajām ēkām no septembra 5 uzņēmuma vietā darbosies spēļu zāle. Ēkas īpašnieks nomas līguma laušanu skaidro ar gāzes sadārdzinājumu, ko mazie uzņēmēji nespējot sekt. Savukārt deputāti šādu soli atbalstījuši, jo spēkā esošajā teritorijas plānojumā nav iezīmēta no spēļu zālēm brīva vieta. Skaistuma fabrikā Bauskā vēl valda rosība, bet jau septembrī gandrīz visiem salātu ielas 27A ēkas nomniekiem telpas būs jāatstāj, jo uz šo ēku pārcelšoties spēļu zāle. Protams, tas bija pārsteigums. Nedomāju, kad dome apstiprinās šo spēļu zāli, bija cerība, kad netiks apstiprināts un ka mēs šeit dzīvosim ilgi un laimīgi. Sushi bārs jau slēgts un citviet Bauskā durvis nevēršot, jo kā RTV telefona sarunā skaidro uzņēmumu vadītājs, jau līdz šim galvas sāpes radīs darbinieku trūkums. Pretenzijas pret līguma laušanas procedūru uzņēmējiem nesot. Ēkas īpašnieks sot piedāvājis nomāt telpas citās uzņēmuma piedrošās ēkās, tomēr neizpratni raisot vēlmi pārvērst dzīvojamā rajona ielu par īstu spēļu elli, jo blakus mājā jau atrodas viena spēļu zāle. Šeit tomēr dzīvo arī ģimenes ar bērniem un veci cilvēki, daudz dzīvokļu mājas, bērnu uz skolām iet. Un ka tāds kontingents, kas šeit nāk, jau pietiekam jau redzēt dažreiz ir, kas nāk uz alkohola veikalu, ja, tad nu, vecākiem ir jāuztraucās par to. Es nedomāju, ka vienā vietā jābūt divām spēļu zālēm. Tas nav pareizi. Nu, es domāju, ka jābūt ir ārpus pilsētām. Kā skaidro ēkas īpašnieks, lēmums uzteikt nomas līgumu visiem uzņēmumiem, izņemot outlet, esot pieņemts finansiālu apsvērumu dēļ. No 1. septembra mums mainās gāzes tarifs, un mēs neesam spējīgi samaksāt paši. Mazie pateica, ka viņi pilnīgi un absolūti nav gatavi to pavilkt. Visu to ēku un nevienu lielu nomnieku mēs tā citu nedabojām, tāpēc mēs izvērtējām to, ka var. To, ka var ielaist to spēļu zāli, jo viņi apņemās visu nosaki. Savukārt deputātiem nesot juridiski pamatojumu, lai neļautu spēļu zālē pārcelties uz Salātu ielu, jo spēkā esošajā teritorijas plānojumā nav iezīmēta no spēļu zālēm brīvā teritorija. Mēs īsti nesaprotam, kāds viedoklis ir ministrijai, jo mums tādas aizdomas, kad viņi tā kā aizstāv šo uzņēmējus. Nu, līdz ar to mēs skatoties uz apkārtējām pašvaldībām, ļoti labi redzam, ka faktiski viss, kas tiek darīts no pašvaldības deputātu puses iedzīvotāja labā, tiek noraidīts ar ministrijas rokām. Nu, tad jautājums, vai mums ir jēga cīnīties šajā brīdī ar vērdzināmām, vai mums tomēr pagaidīt jaunas saimas vēlēšanas. Līkums paredz, ka jaunajām teritorijas plānojumam jābūt izstrādātam līdz 2025. Gadam, bet tikmēr izmantot iespēju un netraucēt ienākt Bauskā, var arī jaunas spēļu zāles, kuru maksātspēja rādās krietni labāka nekā mazajiem uzņēmējiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.